Labs rīts, Rīga TV 24 skatītāji ar ziņām pulksten 9:00 studijās mēs, Jānis Labuts. Runāsim par šādām tēmām. Uzzināsim, kā Saeimas vēlēšanas aizvadītas Luksemburgā, tāpat arī zināmi noziedznieka Arņa Zaļkalna nāves iemesli, un Pumpuru vidusskola skaidro vakar notikušo negadījumu ar iebrukušajiem griestiem. Bet mēs turpinām ar ziņām. Kā liecina jaunākie centrālās vēlēšana komisijas dati, tad pēc vairāk nekā 99% balsu saskaitīšanas iezīmējies provizoriskais 12. Saeimas sastāvs. Atbilstoši pašlaik apkopotajiem vēlēšanu rezultātiem saskaņa jaunajā parlamenta sasaukumā ieguvusi 24 deputātu vietas, vienotība 23, Zaļo un Zemnieku savienība 21, Nacionāla apvienība Visu Latvijai Tēvzemei un Brīvībai LNNK 17, Latvijas reģionu apvienība 8 vietas, bet no sirds Latvijai Saeimā pārstāvēs 7 deputāti. Lai gan kopumā šīs vēlēšanas pagājušas bez starpgadījumiem, tomēr jau vakar stāstījām par to, kāda interesanta situācija balsošanas laikā bija radusies Bostonas vēlēšana iecirknī Lielbritānijā. Šorīt Skype'ā esam sazinājušies ar Luksemburgas pārstāvu Valdu Liepiņu, lai noskaidrotu, kā tad vēlēšanas pagājušas tur. Labrīt, Valda! Labrīt, labrīt! Nu tad galvenais jautājums, kā vēlēšanas ir pagājušas Luksemburgā? Nu, kā jau Luksemburga, kur ir vispār jau diezgan mierīga valsts un pilsēta, mums visā visumā diezgan mierīgi. Mums vispār nobalsoja ap 284 cilvēki, ņemot vērā, ka Luksemburgā ir starp 250-300 latviešu. Es domāju, ka tas ir diezgan labs skaitls. Varētu rēķināt, ka arī viens otrs ir aizbraucis uz Briseli balsot. Nu, mums jau, kā es teicu, diezgan mierīgi. Mums droši vien, ka jautrākais ir tas, ka vecāki vienmēr ņem savus bērnus līdz, tātad ir izdevība redzēt, kā tie bērni paaugušies pa šiem 3 gadiem kopš 11. Saeimas vēlēšanām, un mēs jau sākām rēķināt, pēc cik vēlēšanām tad paši bērni varēs mest savas aploksnes, nevis vecāka aploksnes. Un būtībā te diezgan daudz pēc 4 vēlēšanām, tātad pēc 16 gadiem, būs atkal prāvu skaits, ja vien viņi nebūs atgriezušies Latvijā, kas būtībā ir vislielākā cerība lielākai daļai vecāku. Jūs teicāt 284, ja? Jā. Vai pietika vēlēšanu zīmes, kas bija atsūtīts no Latvijas? Mums pietika, jo mēs vispār bijām saņēmuši 400, ņemot vērā, ka 10. Saeimas vēlēšanās mums bija turpat pie 400 vēlētāji. Tas gan tādēļ, ka toreiz Vācijā bija daudz mazāk iecirkņu. Un savā ziņā es priecājos, ka tas, ka Luksemburgā mēs uzrošinājāmies 10. Gadā rīkot šo vēlēšanu iecirkni, iedvesmojās arī tas citas Vācijas pilsētas un Francijas, piemēram, Strasbūra, un viņiem arī tagad savi iecirkņi. Bet nu nekad jau nevar zināt, cik te būs arī caurbraucēji un cik būs piestrādnieku no citām valstīm. Vai izdevās aprunāties arī ar kādiem cilvēkiem, kas nāca uz vēlēšanām, un varbūt kāds ir viņa viedoklis vispār par Saeimu un par politiskiem procesiem Latvijā īsumā varbūt? Jā, mēs diezgan daudz varējām aprunāties. Interesanti bija tas, ka mums bija arī caurbraucot smagā metāla grupa, kur uzstājās Luksemburgā. Tajā pašā vakarā viņi ļoti apzinīgi nāca balsot. Bija arī viestrādnieki no Vācijas atbraukuši, kur arī tāds kurios, ka Imants runāja krieviski, bet Sergejs skaisti latviešu valodā. Tātad, lūk, arī tā notiek. Jā, ir tā, ka diezgan daudzi ir noraizējušies par to, ka viņi gribētu, ka Latvija ir valsts, kur viņi un viņu bērni varētu atgriezties. Neskatoties uz to, ka šeit ir ļoti daudz ierēģņu tieši Eiropas Savienības iestādēs, ļoti daudz nav pametuši domu, ka viņi vēlētos atgriezties Latvijā. Protams, tas nozīmē, ka Latvijā ir vajadzīgs lielāks atbalsts tieši uzņēmējdarbības veicināšanai, jo, protams, ja ņemam vērā, ka šeit ir pārpa 200 tulkotāji, Latvija jau nekad nevarēs 200 izcila līmeņa tulkotājus nodarbināt. Bet cerība ir, ka jaunā paudze varētu atgriezties. Un šeit arī ir latviešu skoliņa un folkloras ansamblis, tātad bērni tiek audzināti tiešām latviešu garā, un arī Eiropas skolā viņiem ir latviešu valoda.
To arī novēlēšu, lai jums izdodas fantastiski saglabāt latvietību un varbūt arī, lai izdodas veicināt kaut kādā veidā politiskos procesus Latvijā. Paldies jums par sarunu, Liepiņas kundze. Paldies. Paldies, centīsimies. Viss labi. Paldies. Tātad Skype'ā tikko sazinājāmies ar Luksemburgas vēlēšanu iecirkņa pārstāvi Valdu Liepiņu, bet mēs turpinām ar ziņām. Kā liecina jaunākā pieejamā informācija, tad saistībā ar vakar notikušo negadījumu Pumpuru vidusskolā šodien skolas 6. Līdz 8. Klašu audzēkņiem ir atceltas mācības. Bērniem, kur vecāki nevar nodrošināt bērnu palikšanu mājās, vidusskolā tiks nodrošināta pedagogu uzraudzība. Savukārt no trešdienas 8. Oktobra šiem skolēniem mācības turpināsies Jaundubultu vidusskolas telpās. Jau vakar stāstījām, ka Pumpuru vidusskolas atjaunotā korpusa pirmā stāva gaitenī nobrukuši iekaramie griesti apmēram 20 metru garumā. Kā atzina gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas, negadījumā neviens nav cietis. Tikmēr turpinoties vēsam un rudenīgam laikam pieaug saslimšanas ar dažādiem elpceļu vīrusiem. Jau septembra beigās Latvijas infektoloģijas centrs uzsāca iedzīvotāju vakcināciju pret šoziem prognozētajiem sezonālās gripas vīrusa apakštipiem. Infektologi vakcināciju minējuši kā galveno gripas profilaks paņēmien un tāpēc tā ieteicam visiem iedzīvotājiem. Īpaši nozīmīga vakcinācija ir riska grupas pacientiem, proti cilvēkiem, kas sirkst ar hroniskām plaušu un sirds slimībām, cukurdiabētu, imūnās sistēmas vājumu un grūtniecēm. Tāpat vakcināciju ieteicam bērniem vecumā līdz 2 gadiem un pacientiem, kas vecāki par 60 gadiem. Kā norādījuši mediķi, līdz ar lielāku vakcinēto iedzīvotāju skaitu mazinās gripas izplatīšanās iedzīvotāju vidū. Arī mēs sazinājāmies ar profesoru Baibu Rozentālu, lai noskaidrotu, cik tad nepieciešamas ir šīs gripas vakcīnas. Turpinājumā mūsu saruna. Vai jaunā vakcīna pret jauno gripas sezonu ir klāt? Jā, Latvijā šī vakcīna ir klāta un Latvijas infektoloģijas centra vakcinācijas kabinetā arī tā ir pieejama. Mums atbilstoši konkursam ir franču vakcīna, kuras saucās Vaxigripa, bet es gribu atzīmēt, ka visas Eiropas Savienībā reģistrētās vakcīnas ir pēc savas sastāva vienādas, jo rekomendācija dod Pasaules veselības organizācija, kādiem komponentiem jāietilpst vakcīnā. Un bieži vien cilvēks saka, nu, tad tā, gripas vīrus ļoti mainās, es izvakcinēšos ar vienu, bet būs pilnīgi cits. Tāpēc vakcīnā ir trīs komponenti, un arī šogad ir divi A vīrusa apakštipi pēc tiem cipariņiem un burtiņiem H1N1 un H3N2 un viens B apakštips. Tāds, kas tika izdalīts Amerikas Savienotās valstīs, Massachusettsā 2012. Gadā. Tur ir noteikti kriteriji, kā tiek dot šis rekomendācijas. Tātad vakcīnā ir trīs komponenti. Vakcīna ir inaktivēta, tā satur tikai atsevišķas vīrusa nonāvētas daļiņas, un vakcīnā tomēr katru gadu komponenti atšķirās. Līdz ar to, pēc Pasaules veselības organizācijas rekomendācijām, ir rekomendēta šī 2014. 15. Gada sezonas vakcīna. Un īpaši būtiski ir vakcinēties riska grupu pacientiem. Tas ir tiem cilvēkiem, kuriem ir hroniskas slimības, jo saslimstot ar gripu, viņi var slimot smagi un var pievienoties gripas komplikācijas. Un kas tad ir šīs hroniskās slimības, kur gadījumā jāvakcinējās? Tā ir hroniska pneimonija, hroniskas pat smēķētāju bronhīts obstruktīvs, cukurdiabēts, sirdsasinsvads slimības, piemēram, sirds hipertoniskās sirds slimība, koronārā sirds slimība. Tie ir pacienti, kuri saņem kādu imūnsupresiju terapiju, kāpēc imunitāte novainās. Tie, protams, ir HIV-inficētie pacienti. Tātad ir liels pacientu loks, kuri pieder pie riska grupas. Bet katrs, kuram ir ģimenes ārsts, var griezties pie sava ģimenes ārsta, jo riska grupām valsts pusi no vakcīnas cenas, tātad 50% apmaksā, un otra pusi tad maksā pacients pats. Protams, var vakcinēties visi tie, kuri negrib
saslimt ar gripu. Bet mērķis vakcinācijai nav apturēt epidēmiju, jo, lai apturētu gripas epidēmiju, būtu jāizvakcinē vairāk 85%. Tā nekad nav. Latvija, diemžēl, pieder pie tām valstīm, kur vakcinējas mazāk par 2% no iedzīvotājiem, bet salīdzinot ar Eiropu, tas, protams, ir zems rādītājs. Jā, profesors Kundze, kā ir tādā situācijā, kad cilvēks, kas cilvēkam ir jāievēro noteikti pirms viņš iet vakcinēties pret gripu? Viņam jābūt ir veselam absolūti? Protams, būtu labi, ja cilvēks tajā brīdī nebūtu slims ar akūtu augšējā augšējā slimību, lai viņam nebūtu iesnas, klepus, kaklu sāpes, lai nebūtu tajā brīdī hroniskas slimības sāsinājums. Tas ir vēlams, lai gan Pasaules veselības organizācija norāda, ka vakcinēt var arī cilvēku ar temperatūru līdz 38 grādiem. Tātad var būt cita slimība un var vakcinēt, bet grūti iedomāties, ka cilvēks, kurš jūtās slikti, nāktu profilaktiski vakcinēties. Bet kāpēc to drīkst darīt? Tāpēc, ka cilvēku imunā sistēma ir tik gudri veidota, ka noteiktas imunā sistēmas šūnas cīnās ar vienu vīrusu, citas ar baktēriju, kas ir iekļuvušas, un vēl citas atbild uz gripas vakcināciju. Bet kurš nedrīkstās vakcinēties? Protams, ja cilvēkam ir bijusi vispārēja alerģiska reakcija, tas ir šoka veidā, ka cilvēks pazaudē samaņu un nokrīt spiediens uz iepriekš ievadītu vakcīnu. Manā praksē tāda neviena gadījuma nav bijis uz gripas vakcīnu, bet ja gadījumā tāds konkrēts notikums cilvēkam ir bijis, tad, protams, viņš nevarēs ievadīt gripas vakcīnu, kā arī, ja ir izteikta tūska bijusi ne tikai ārējās sejas, bet arī iekšējo gļotā tūska, to sauc pēc autora par kvinks tūsku, un cilvēks noteikti to zina, ka tāda ir bijusi. Un arī, ja nepanes vistas olbaltumu, bet arī to cilvēki zina. Tāpēc ir tikai trīs kontraindikācijas, kas ir absolūtas, kad nedrīkst ievadīt, tā viss pārējais ir relatīvs. Tad, kad cilvēks atvesļojas, viņš var ievadīt vakcīnu. Tie, kas pieder pie riska grupas no smagām komplikācijām un iespējams arī no nāves, jo pagājušā gadā nebija gripas epidēmijas par laimi, bet aizpagājušā bija. Un apkopojot tos rezultātus, tātad 2012. Gadā no gripas nomira 79 cilvēki. Nu, faktiski, priekš Latvijas, tas ir ārkārtīgi augsts rādītājs, un ja pārēķina uz 100,000 iedzīvotājiem, tas bija viens no augstākajiem rādītājiem Eiropā. Un, protams, tika analizēti iemesli. Lielākā daļa no šiem cilvēkiem bija ar hroniskām slimībām, kuru dēļ, ja viņi būtu vakcinējušies, viņi būtu šodien dzīvi. Un otrs iemesls bija, ka cilvēki pārāk vēlu bija griežusies pie ārsta pēc 5. Slimības dienas, bet pa 5-6 dienām vai nu gripas slimnieks izārstējās, vai arī viņam pievienojas komplikācijas, bet ja ļoti smaga gripa norita, tad var aiziet arī bojā. Turpinām ar ziņām īsumā. Valsts prezidents Andris Bērziņš valdības veidošanas procesā sola aktīvi ietekmēt ministru izvēli, bet no pašreizējā ministru sastāva jaunajā valdībā būtu gatavs atbalstīt ministru prezidentu Laimdotu Straujumu un kultūras ministru Daci Melbārdi. Bērziņš jaunās valdības ministru kandidātus vērtēšot pēc iepriekšējās darbības rezultātiem un spējas pildīt savus pienākumus. Bet kopš gada sākuma ir par 13,000 samazinājies bezdarbnieku skaits, sasniedzot 8,2%. Tomēr aizvien saglabājas milzīgas atšķirības dažādos reģionos. Rīgā bezdarbs varētu būt zem 6%, savukārt citos atsevišķos reģionos tas ir divas vai vairāk reizes lielāks. Lielāks problēmas ar nodarbinātību ir cilvēkiem ar zemu izglītības līmeni, pieredzi maz kvalificētās nozarēs. Bet Britu policija pabeigusi aizdomās par Alises Grosses noslapkošanu turētā Ārņa Zaļkalna līķa ekspertīzi. Ekspertīzē apstiprināts, ka mirušais vīrietis patiešām ir Zaļkalns, tāpat noskaidrots viņa nāves iemesls. Policija secinājusi, ka Zaļkalns miris pakaroties. Tāpat noskaidrots, ka Zaļkalna nāvē nav bijušas iesaistītas citas personas. 14 gadus vecās angļu pusaudzes Alises Grosses slepkavības lietā meklētā Zaļkalna līķis sestdien atrasts Bostonas mūžas parkā Londonas rietumos. Ar šo arī ziņas īsumā noslēgsim, bet pēc neilga brīža sastrēguma ziņas, laika ziņas un sports. Palieciet ar mums!
Sāksim ar satiksmes jaunumiem un palūkosimies, kāda šobrīd situācija Rīgas ielās. Kā mēs varam redzēt, tad Brīvības gatve ir atzīmēta kā sastrēgus un šeit arī norādīts, ka ir neliels tātad, aksidents, runājot angliskā mēlē. Satiksmes negadījums ir noticis uz Gustava Zemgales un Brīvības gatves. Un mums ir tā unikālā iespēja patiesībā arī ielūkoties šajā tieši krustojumā, kā mēs varam redzēt, tad šeit mums ir Gustava Zemgale gatve, šeit mums ir Brīvības gatve. Nu, godīgi sakot, Rīgas domas satiksmes departamenta mājas lapā šajās pieejamajās kamerās īsti šo negadījumu nevar redzēt. Palūkosimies vēl mazliet dziļāk. Nu, tiešām, nu, īsti to negadījumu nevar redzēt, tā kā, nu, šoreiz mums laikam veids mājas lapa rāda kaut ko nepareizi, jo izskatās, ka satiksme rit diezgan raiti šajā krustojumā un vismaz pašā krustojumā nekādu negadījumu nav. Bet, nu, tas neliecina faktu, ka Brīvības gatve šobrīd ir tomēr pilna ar mašīnām. Ielūkojoties nedaudz dziļāk centrā, mēs varam secināt, ka uz Dzirnavu ielas ir izveidojies neliels sastrēgums virzienā uz Salu tiltu, nu un tur arī izskatās, ka stāv kāda policijas ekipāža. Tas pats arī uz Gogoļa ielas, arī tur stāv policisti. Uz Akmens tilta šeit, nu, ir gan pamatīgi sastrēgumi Pārdaugavas pusē, gan pārbraucot Vanšu tiltu, gan pārbraucot Akmens tiltu, visu Uzvaras parka apkārtni tiešām sastrēgus pat Jelgavas iela šeit un Vienības gatve un Bāriņu iela un Slokas iela un Uzvaras bulvārs un viss te ir tiešām sastrēdzis. Man ziņoja kolēģi, ka pārbraucot Akmens tiltu pie Saules akmens, nevis pie Saules akmens, bet pie mūsu nacionālās bibliotēkas varētu teikt pareizāk, ir noticis negadījums, tur smagā automašīnā esot kaut kas noticis, tā kā nu nav brīnums, ka šeit viss atzīmēts sarkanās krāsās, jo nu tur tiešām nāksies pastāvēt kādu laiciņu un izbaudīt, ja ne kā savādāk varētu vispār pateikt, vienkārši stāvēt sastrēgumā pie mūsu Nacionālās bibliotēkas, bet nu tad mēs varam paraudzīties uz skaisto ēku, jo saulīte arī spīd, nu noteikti skaisti apspīd mūsu Nacionālo bibliotēku, bet nu gan paskatīsimies, kādu laikapstākļu šodien sagaida un vai saulīte spīdēs visas dienas garumā. Tad ieskatoties uzreiz mākoņu masas kartē, mēs varam secināt to, ka saulīte šodien spīdēs, nu tā saraustīti varētu teikt, jo mākoņi arī šodien būs virs Latvijas teritorijas, tā kā brīžiem būs mākoņains, brīžiem saulains laiks. Ieskatīsimies, vai tie būs nokrišņu mākoņi, un nokrišņu mākoņi par laimi tie nebūs. Tā kā šodien vismaz iztiksim bez nokrišņiem. Ja neredzēsim sauli visu dienu, tad vismaz tas pozitīvais ir, ka neredzēsim nekādus nokrišņus. Gaisa temperatūra šodien pakāpsies līdz plus 13, plus 14 grādiem. Medicīniskais laiktips šodien otrais, tātad labvēlīgs. Bet nu gan pieslēdzamies kolēģiem Rīgas ielās, kas pastāstīs kāds laiks Rīgā. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji. Mēs šobrīd no ārsts no Blaumiņa ielas 2 un parunāsim nedaudz par laika apstākļiem, kas gaidām šodien. Jāteic, ka šodien Latvijas teritorija atrodas zem anticiklona rietumu malas, kas nozīmē, ka šodien būs daļēji mākoņains, iespējams dažviet no rīta pusē līs. Bet jāatgādina, ka šodien laiks varētu iesilt vairāk nekā vakardien, varētu iesilt līdz pat 16 grādiem, bet vējš būs mērens no austrumu dienvidu austrumu puses, kas brāzmās austrumu pusē varētu palielināties līdz pat 15 metriem sekundē. Jāatgādina, ka šis laiks ir tāds, nu, mānīgs. Liekās varbūt tās, ka ir diezgan silts un saulīt spīd, bet, nu, tomēr saaugstēties var ļoti viegli un ātri. Bet tas arī no manas viss ir sveiciens kolēģiem un atgriežamies studijā. Paldies Paulai par laika vēstījumu. Jā, nu, vēl tāds nedaudz dzestras tas rīts, bet vakardien jau mēs no sinoptiķiem redzējām, diezgan tādu dzirdējām, un arī varbūt kāds redzēja, diezgan pozitīvu ziņu, ka nedēļas otrajā pusē mums būs tiešām diezgan silts laiks, pat pāri pa 20 grādiem sinoptiķi soli, ka pakāpsies gaisa temperatūra, jo no Ziemeļāfrikas ieplūdīs siltās gaisa masas, tā jāsaka, nevis gaisās silta masas, jā. Tā kā nu, noteikti būs patīkams laiks nedēļas otrajā pusē, varēsim izbaudīt zelta rudeni, kas būs jau noteikti sakrāsojis nu līdz galam koku lapas, jo pašlaik var dzirdēt, ka nu tomēr visās tajās skaistākajās vietās
zelta rudens nav vēl līdz galam sevi izpaudies, tā kā to noteikti varēsim redzēt nedēļas otrajā pusē. Bet nu gan paskatīsimies, kas jauns modas tendencēs, ar tām iepazīstinās mūsu kolēģis Denis. Labrīt, 7. oktobra. Jūs skatieties modas laika ziņas. Studija ir Denis Ševiļovs. Jā, mēs turpinam šo nedēļu iesaktu tēmu par rudens tendencēm un aktualitātēm. Mūsu stilisti devas uz Rīgas veikaliem un meklē kaut kādas interesantas lietas, kuri atbilstotu mūsu modas tendencēm, kuri pārvalda visu pasaulē. Un mēs varam tos redzēt jebkura veikalā. Un lai jums atvieglot dzīvi, mīļie skatītāji, mūsu stilisti arī meklē kaut ko speciālu tieši šodien. Tad ielikumsimies, ko viņi sagatavoja mūsu vīriešu skatītājiem. Tātad ir komplekts. Tad pavisam vienkārši laikam atbilstoši, manuprāt, un tad mēs varam redzēt šeit kreklu. Krekls ir nopērkams veikalā H&M, un tas maksā 29 eiro, 99 centus. Tāds interesants gaiša zilā krāsa krekls ar nelieliem punktiņiem. Jā, kombinējam to ar biksēm. Bikses šoreiz ir atrastas veikalā Mosaika, un tie maksā 29 eiro, 95 centus. Mēs nevaram īsti redzēt šo krāsu, bet tā ir pieskaņota kreklam, tā ir tumša zila krāsa. Atgādināšu, mīļa skatītāji, ka mūsu visas izlases ir pieejamas mūsu bloga ar adrese modaslaikaziņas.tumblr.com. Tur jūs atradīsiet ne tikai bildes, bet arī zīmola nosaukumus un cenas. Turpinot runāt par šo komplektu, vajadzētu piebilst arī, ka ir sameklēts mētelis. Melnais mētelis ir nopirkams veikalā H&M, un tas būs jūsu par 79 eiro 99 centiem. Mūsu stilisti šodien arī piemeklēja nelielu aksesuāriņu. Šīs aksesuāras ir kaklasaite, nopirkama arī veikala Mosaika, un tā būs jūsu par 12 eiro 95 centiem. Un noslēdzot šo komplektu, mūsu stilisti piedāvā apavus tādus zabaciņus, puszabaciņus, teiktu, no zīmola CCC, un tie maksā 29 eiro 95 centus. Atgādināšu, mīļie skatītāji, jums iepatikas mūsu komplekts, tad jūs varēsiet vēlreiz par to uzzināt sīkāk mūsu blogā modislaikaziņas.tumblr.com. Paskatīsimies, ko mūsu stilisti sagatavoja meitenēm šoreiz. Tātad, tu pazūdā. Jā, mēs varam redzēt šeit šādu komplektu. Mūsu stilisti sameklēja ļoti interesantu kleitu. Kleita ir nopērkama veikalā Mosaika, un tā būs jūsu par 39 eiro 95 centiem. Tādas rudenīgas noskaņās, krāsas ļoti aktuālas. Mēs varam redzēt kaut kādus koku zarus vai mežu rudenī. Tad šī kleita maksā 39 eiro 95 centus. Kombinējam to ar mēteli. Mēteli šoreiz mūsu stilista piemeklēja veikalā Zara, un tas maksā 149 eiro. Mētelis atgādina tādu halātiņu, būs ļoti komfortabli un omulīgi šī rudens laikā. Mētelis maksā 149 centus. Kombinējam to ar aksesuāriem. Mēs varam redzēt apavus. Apavi šoreiz ir piemeklēti veikala Parfua, un tie maksā 34 eiro 95 centus. Tādas kurpītes ļoti aktuālā bordo jeb vīna krāsa. Un pieskaņota somiņa no veikala Zara, un tas maksā 25 eiro 95 centus. Un blakus tam stāv tāds interesants gredzens tumša zilā krāsā tādā, un tas maksā 39 eiro. Es atvainojos, tas maksā gredzens 19 eiro 99 centus. Jā, un tad es pats piemeklēju šādu komplektu, mēs varam redzēt. Tad kleitiņa no veikala Hallens maksā 59 eiro 99 centus, un kombinējam to ar tādu pelēku mēteli, lai izceltu šīs krāsas. Mētelis ir nopērkams veikalā H&M, un tas būs jūsu par 145 eiro. Man ir laiks atvadīties, tiekamies rītdien, un ar jums bija Denis Ševiļovs. Atā!